Uzvaras parkā līdzās cilvēkiem, kuri bauda atpūtu, redzami paturlējiem valsts un pašvaldības policija darbinieki. Šajā parkā, Salaspils memoriālā un Daugavpilī Dubravina parkā drošība un kārtība tiks pastiprināta uzraudzīta kopā ar spēcdienestu pārstāvjiem. Saeimas Nacionālās drošības komisijas sēdē secināts, ka paaugstināta apdraudējuma neesot. Uz šodien vēl nav informācijas par iespējamu kaut kādiem organizētajiem teiksim, provokācijām vai tādu cilvēku pulcēšanās apzināta. Neizslēdzam individuālu raksturu provokācijas kontekstā ar to, ka mēs esam hibrīdkarā. Divi gadi vairāk plosās karš Ukrainā, ko īsteno šis te Krievijas režīms, tikai pilnīgi cilvēks bez kaut kādu, teiksim, tādas normālas izpratnes par vērtībām un par tiesiskumu var to atbalstīt, tāpēc es domāju, ka mūsu sabiedrība kopumā ir gana adekvāta un saprotoša, un arī mēs tādas, teiksim, tādas plūsmas, kā varbūt pirms kara Ukrainā, negaidam 9. maijā. 9. maijā Latvijā nav atļauts rīkot publiskus izklaides un svētku pasākumus, gājienus un piketus, kas ir vērsti uz Latvijas kā demokrātiskas un nacionālas valsts vērtību noniecināšanu un apdraudēšanu. Ziedu nolikšana vietās, kur Latvija atradās no jau demontētie padomju pieminekļi, tiks uzskatīti kā šo objektu un militārās agresijas slavināšana, un šādas darbības netiks pieļautas. Kapu vietās mūsu valstī aizliegums nolikt ziedus nav, bet pulcēties nedrīkst. Uzreiz pasaka, ka pieeja būs strikta, mūsu uzdevumi ir skaidri. Gatavojušies esam jau saulēcīgi, notiek nepārtraukts riska izvērtējums, un, protams, šī aizliegtā simbolika vai jebkuras citas pazīmes, kas liecina par kara agresijas attaisnošanu vai slavināšanu Ukrainā, tiks vērtēts ļoti strikti. 9. maijā visu dienakti, kā arī 10. maijā līdz 17:00 ir aizliegta pirotehnisko izstrādājumu izmantošana. Tāpēc policijas soli novērst arī šādus gadījumus. Tas ir, diemžēl, tāds fenomens, kas tika izmantots. Jāapzinās, ka, protams, valsts policija nespējas varbūt automātiski visur norēģēt. Līdz ar to, ja kāda gadījuma ir, un arī cilvēki un sabiedrība to redz, mums būtu ļoti noderīgi, ja šādi fakti tiktu fiksēti un pēc tam nodot tiesību sargājušo iestāžu rīcībā. Dienas esot apzinājuši arī iepriekš zināmos provokatorus un prokremliski noskaņotās personas. Policijas soli uzraudzīt arī interneta vidi un apsveikumu 9. maijā netiks atstāti bez ievērības. Madara Līcīte, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.